Nāk barga un skarba ziema. Tas ir sēņu lietu taču, būs vairāk sēnes. Jaunā vienotība slēdz skolas, iztīra pierobežu. Principā iztīra Latviju no cilvēkiem. Ārstam vispirms ir jāizdara sāpīgi, lai pēc tam būtu labi. Jā, pēc tautības esmu krievs, bet mana dzimtene ir Latvija. Visa mana ģimene ir Latvijā. Mēs esam sasnieguši kārtējo antirekordu. Gribu palielināt nodokļus. Kāpēc? Lai maksātu lielākas algas birokrātiem. Levita vairs nav, Kariņa vairs arī nav, bet vienotības režīms, diemžēl, joprojām ir. Ja tas noturpināsies vēl 3 gadus līdz Saeimas nākošās vēlēšanām, tad vairs nebūs ko glābt. Un jūs aiziet uz banku, aizņemoties miljonu un notērējiet. Jūs ziniet, ar ko beigsies. To izdarīsim, mēs atlaidīsim kopā šo Saeimu. Paldies! Kurš nav apmierināts? Par 50 metru elektrības ievilkšanu prasa 4000 eiro. Kā sauc enerģētikas ministru, jūs zināt? Šudars! Latvijā kopumā vairāk nekā 1000 skolotā nav skolās un bērnu dārzos. Vapros, который связан с высылкой депортации людей, это неприемлемо страны. Latvijas valsts mēģina kurināt naidu, starpnacionālo konfliktu sāsina. Kāpēc? Cilvēki, ministri, lai nebūtu tādi čudari, čuģiki. Un tagad no janvāra atkal ir izdomāts palielināt algas. Par ko mēs esam nopelnījuši? Tad, kad es teicu, redzies, šeit bija PNB banka, kura tika izlaupīta. Viņam izveidojas ieradums. Viņš zaudē jebkādu vēlmu, ko darīt. Ja tas šādi turpināsies, tas šai valstī ir beigas. Mums ir redzējums un mums ir vīzija, ka Latvija būs pirmajā vietā. Tā es došu vārdu Līgai Krapānē. Labdien! Labdien, mīļie cilvēki! Un pirmais, ko es gribu teikt, sirsnīgs paldies, ka jūs neesat vienaldzīgi. Jūs esat atnākuši, jo jums nav vienalga. Jums nav vienalga par to, kas šobrīd notiek ar Latviju, ka faktiski Latvija ir pēdējā vietā pēc ekonomiskiem rādītājiem. Jums nav vienalga par to, ka Latvija izmirst. Vārdu vistiešākajā nozīmē Latvija izmirst, un tā vietā, lai atbalstītu daudz bērnu ģimenes, lai veicinātu demogrāfiju, jaunā vienotība slēdz skolas, iztīra pierobežu, principā iztīra Latviju no cilvēkiem. Es pēdējā laikā diezgan daudz domāju par barikādēm, kuras bija nu jau gandrīz pirms 33 gadiem, un man bija tā unikālā iespēja būt barikāžu dalībniecei, kā žurnālistei. Un ziniet, toreiz cilvēki ticēja, ka Latvija būs plaukstoša gan ekonomiski, gan demogrāfiski, un pats galvenais ticēja, ka vara viņus cienīs. Ieklausieties vārdā cienīs. Šobrīd vara, ko vada jaunā vienotība, ir arogances paraugs, un cilvēki šajā ziņā viņiem neko nenozīmē. Bet barikāžu dalībnieki cīnījās par pilnīgi citu Latviju. Un viņi ticēja. Un ziniet, pašās beigās gribu piebilst, man ir jautāts, nu kā tev nav apnicis cīnīties par valsti, kuras faktiski vairs nav. Ziniet, es ticēju toreiz, un es ticu tagad, ka Latvija būs un ka mēs to izcīnīsim. Un tieši tādēļ, atklājot šo protestu mītiņu, es gribētu, lai mani kolēģi Jolanta Glūpa-Paškeviča to uzsāk ar mūsu tautas lūkšanu. Dievs svētī. Labdien visiem! Mīļie cilvēki, paldies katram, kas šeit ir atnācis. Savienosimies savā sirdīs šajā mūsu himnā, lai Dievs svētī mūsu zemi un lai viņš palīdz izraut mūsu no šīs pekles, kurā šobrīd mēs acīm redzam slīkstam. Dievs svētī Latviju! Dievs svētī Latviju, mūs dārgo teviju,
svētīja Latviju, ak, svētīja to. Dievs svētī Latviju, mūs dargo teviju. Svētīja Latviju, ak, svētīja to. Kur Latviju meitas ied, kur Latviju dēli dzied, laid mūs tur laimediet mūs Latvijā. Kur Latviju meitas ied, kur Latviju dēli dzied, laid mūs tur laimediet mūs Latvijā. Labdien, dārgie rīdzinieki! Labdien, visa Latvija! Labdien, visi tie, kas ir atnākuši uz šo protestu! Paldies, ka jūs nenobaidījāt laika apstākļi, lietus, jo šodien vienīgā mūsu iespēja ir rīkoties. Tāpat kā 90. gados tauta cīnījās par brīvību, tāpat arī šodien ir jācīnās par brīvību, par savām vērtībām, par dabiskās ģimenes vērtībām, par kristīgām vērtībām. Ja pirms kāda laika šķita, ka tas viss ir pašsaprotams un tam nav nekādas vairs jēgas un nozīmes, tad šodien aizvien vairāk cilvēki saprot, ka tas viss var tikt atņemts. 27. maijā šeit mums bija arī tautas protests. Vienlaicīgi notika arī hokeja mačs, ko cilvēks skatījās visā Latvijā, visā pasaulē. Tad, kad Latvija ieguva bronzas medaļas, par ko tauta priecājās, šeit atbrauca hokejisti, te pulcējās Latvija, tika pieņemts lēmums piešķirt brīvdienu. Un ļoti bieži politiķi šādi rīkojās, jo viņi saprot, ka tautai katra brīvdiena ir tīkama. Bet tas ir darba ņēmējiem. Darba devējiem katra brīvdiena maksā miljonus. Un mans uzdevums šodien ir runāt nevis tikai tīkamas lietas, bet tās lietas, kuras mums ir jāsaprot. Kā teica viens klaceķis vienā filmā, ārstam vispirms ir jāizdara sāpīgi, lai pēc tam būtu labi. Tas, kas attiecās par esošo situāciju valstī, tad gribu visiem jums teikt, ka pirms kāda laika tika pieņemts lēmums, attiecībā uz pensionāriem, ka viņus izraidīs no šīs valsts, ja viņi nenokārtos valodas eksāmenu. Un es teikšu tā, ja nebūtu mūsu kopīgās rīcības un aktivitātes, tad šie pensionāri, jā, kuri viņiem zinām iemeslu pēc, ir palikuši par Krievijas pilsoņiem, pieņemuši šo pilsonību, bet mēs zinām, ka lielākai daļai šo pensionāru bērnu un mazbērnu ir Latvijas pilsoņi. Un līdz ar to ģimeņu šķelšana šodien nav pieņemama. Mēs to nedrīkstam pieļaut. Un tieši tāpēc mēs kā partija un es kā politiķis, kā partijas Latvija pirmajā vietā līderis skaidri pasaku. Pirmkārt ir jābūt cilvēciskām attiecībām un attieksmei pret visu to, kas notiek pasaulē. Un mums ir svarīgi aizstāvēt visus Latvijas cilvēkus, kas šeit dzīvo. Protams, ir jādara viss, lai cilvēki zinātu pēc iespējas vairāk valodas, lai zinātu latviešu valodu, sevišķi bērni. Bet šajā gadījumā mēģināt izsūtīt pensionārus, es uzskatu, tas nav cilvēcīgi. Un es varu apsolīt, ka mēs kā partija viennozīmīgi iestāsimies par šo cilvēku aizstāvību arī Saeimā. Saeima atsāks darbu jau drīz. Tā kā mēs darīsim visu iespējamo uz jautājumu, vai mēs to varam panākt, jo mēs šodien esam opozīcijas partija. Tas nav atkarīgs tikai no tā, cik vietas mums ir Saeimā. Tas ir atkarīgs no tā, cik liels mums ir atbalsts no sabiedrības, cik sabiedrība ir gatava iesaistīties procesā. Un arī šie mītiņi, es saprotu, ļoti daudz cilvēki saka, bet ko jūs varat izdarīt? Bet ja mēs šodien šeit nepulcēsimies, tad neviens nedzirdēs. Šodien par izbrīnu pirmo reizi uz šo tautas
sapulce un protestu ieradusies Latvijas televīzija, kas ir šeit priekšā un filmē. Paldies! Beidzot, mēs esam sadzirdēti. Jo iepriekš vienmēr ir bijis viedoklis sanākt dzērāji, narkomāni un populisti. Es uzskatu, tā ir ļoti nepareiza un necilvēcīga attieksme. Mums šodien ir jāsaka, ka visi Latvijas cilvēki ir vienādi un visi ir jāciena un visi viedokļi ir jāsadzird. Nevar būt tā, ka atsevišķi eksperti tādi kā Kažoka, staigā, skraida, pa visām pārraidēm paušu viedokli, ka vajag dabūt progresīvos valdībā, ka tas ir galvenais mērķis Stambulas konvencija. Galvenā problēma šodien ir tā, ka Latvija izmirst. Mēs esam sasnieguši kārtējo antirekordu. 7000 bērni ir piedzimuši pirmajā pusgadā. Tik zeme rādītāji nekad nav bijuši. Divreiz vairāk cilvēki gadā nomirst. Bet katru gadu mēs izmirstam aizvien vairāk. Plus vēl tie, kas brauc prom. Pirms pāris dienām tika nopublicēta statistika. Ja nekas nemainīsies, tad 50. Gadā Latvijā dzims tikai 7600 bērni. Tas ir pieņēmums, bet tas izriet no tās realitātes, jo pensionāri nevar dzemdēt bērnus. Bērni ir jādzimst jaunām ģimenēm, tie, kas precās, bet mums jau nav tādu vērtību. Vai tas šodien politiķi runā un stimulē to, lai jauni cilvēki precētos, lai viņi tiktu atbalstīti, lai viņiem tiktu atbalsts sniegts viņu ģimenēm un bērniem. Šodien mēs cīnāmies par Stambulas konvenciju. Skaidrs, ka mēs visi esam par to, lai sieviešu tiesības tiek aizsargātas un viss, bet kurš likums šodien liec policijai, prokuratūrai aizstāvēt sievietes? Visi likumi to nosaka. Šīs konvencijas vienīgais mērķis ir legalizēt viendzimumu partneru attiecības un noteikt definīciju, ka vīrietis vairs nav vīrietis, sieviete nav sieviete, māte vairs nav māte, bet vecāks numur viens un tēvs ir vecāks numur divi. Tā ir realitāte. Aizejiet šodien uz kino, apskatīties, kādas filmas rāda Disney, Multenes vai te patās Barbie populārā, kura ir ļoti populāra. Bet kādas attiecības tur tiek arī jau reklamētas? Visas šīs modernās. Vecākiem tagad ir jādomā, uz kādu vispār filmu var laist bērnu. Ja? Visi pārpildīts, visi soctīkli. Tikai viena problēma. Soctīklus nevar nokontrolēt valdība šodien. Bet ja skolās viss tiks ievazāts, tad tās vērtības sabruks. Kādreiz, es atceros, bija skaidri nodefinēts, līdz 16 gadiem nav ieteicams skatīties konkrētas filmas. Šodien skaties, ko gribi, un tagad cīnās jau par to, ka maziem bērniem ir jābūt tiesībām mainīt dzimumu, un ja vecāki tajā visā iejauksies, tad viņi var tikt sodīti un apsietināti, tikt ielikti cietumā. Nu nevaram mēs to visu pieļaut, un tāpēc šīs vērtības viennozīmīgi jāstāv. Bet galvenā lieta, kāpēc mēs šodien esam, tas ir tas, kas notiek ar valsti. Mēs pirms vēlēšanām, kā partija Latvija pirmajā vietā skaidri teica, ir jātiek vaļā no Kariņa un Levita režīma. Levita vairs nav, Kariņa vairs arī nav, bet vienotības režīms, diemžēl, joprojām ir. Es skaidri arī teicu, ka jaunievēlētajam prezidentam, par kuru mūsu partija nebalsoja, bija unikāla iespēja nodemonstrēt, ka viņš nav vienotības prezidents. Diemžēl, viņš neizmantoja šo iespēju un viņš nominēja Eviku Siliņu kā prezidenta amata kandidāte. Kāpēc viņš nevarēja uzaicināt Uldi Pīlēnu, kurš joprojām ir premjera amata kandidāts? Kāpēc viņš nevarēja uzaicināt Aināru Šleseru, kurš joprojām ir premjera amata kandidāts? Bet ko Latvijas televīzija saka? Neesot citu kandidātu. Kādas šodien svarīgākās īpašības ir vajadzīgas premjeram? Tā ir reāla pieredze, kā izvilkt šo valsti no krīzes. Nevis premjeru, kurš var Latvijai nodrošināt Stambulas konvencijas ratifikāciju un viendzimumu partneru attiecību legalizāciju. Mums ir vajadzīga valdība, kas strādā un attīsta Latvijas ekonomiku. Mums nepieciešama valdība, kas cīnās, lai Latvijas eksports palielinās, lai Latvijai ieplūst investīcijas. Ir jāpieņem lēmums, lai tiek iesaldētas elektrības cenas. Ko Kariņš teica? Decembrī runāšot par to, kādi būs tarifi. Līdz decembrim tūkstošiem cilvēki jau būs aizbraukuši. Nobankrotējuši, apskatieties, pēdējā laikā izskan informācija, ka vairāki populārie restorāni ir aizvērti. Viens no tiem ir saucamais Vincents,
ko kādreiz Mārtiņš Rītiņš veidoja 94. Gadā. Un kas tad ir noticies? Mēs esam sasnieguši tādu labklājību, ka šis restorāns tiek aizvērts. Te pat Vecrīgā populārs bija Monte Rosso. Protams, tur negāja pensionārs, bet tur gāja ārzemnieki, turisti, tiek aizvērts ciet. Vēl viens restorāns Charlestons arī aizvarās ciet. Kāpēc? Tāpēc, ka turistu kritums ir vairāk nekā 30%. Kāpēc citās valstīs situācija labāka, pie mums ir viss sliktāks? Kāpēc redz, ko blakus ir viesnīca De Rome? Apskatieties visi. Viņa ir tukša. Viscentrālākā vietā varētu būt vislabākā, dārgākā viesnīca. Viņa stāv ciet. Ko dara valdība? Šonedēļ mums bija tautsaimniecības komisija, uz kuru bija atnākuši pārstāvi no restorāna biznesa, viesmīlības biznesa. Viņi burtiski raud, viņi saka, dariet kaut ko, samaziniet PVN. Lietuvā ir 9% PVN restorānos, kafejnīcās. Pie mums ir augstais PVN. Kāpēc mēs nevaram samazināt? Es jums atbildēšu. Tāpēc, ka finanšu ministrijā sēž diletanti, ierēģi, kuri nesaprot biznesu. Viņi paņem Exceli, uzspiež ciparu, samazina PVN un zaudējumu valstī būs 40 miljoni. Es saku, kā jūs domājat? Jūs vienkārši matemātiski kalkulātorā sarēķinat PVN likmes samazināšanu, bet realitāte būs tāda, kādi tad būs ieņēmumi, ja lielākā daļa restorāna vispār aizvērsies. Vecrīga ir kā kapsēta tagad vasarā, a kas būs ziemā? Līdz ar to ļoti daudzi cilvēki brauks prom. Jauniešiem vispār ļoti vienkārši nopirkt vienvirziena biļeti un viņu vairs šeit nav. Valdība ir svarīga, lai būtu vīzija, kā šo valsti attīstīt, kādā veidā radīt pievienoto vērtību. Diemžēl šodien izskatās, ka tā ir vietā, lai veidotu profesionāļu valdību, tiek veidota kārtējā ierēģņu valdība, kura neko nesaprot. Un ja mani šodien ar valdības rīkojumu ieceltu kā galveno ķirurgu, kuram būtu jāveic sirds operācijas, jūs saprotiet, ar ko tas beigtos. Man nav tādu zināšanu. Bet politikā par ministriem var iecelt cilvēks, kas nezin svešvalodas, kuri nesaprot, kā attīstīt ekonomiku, kuri dzīvē nav neko darījuši, un tā ir lielākā problēma. Ja jūs gribat kaut ko sasniegt, ir ārkārtīgi svarīgi, ko jūs dzīvē esat darījis. Jā, mani var lamāt, man var pārmest daudz ko, bet es nāku no biznesa vides. Es esmu radījis uzņēmumus ar tūkstošiem darba vietu, vai tie ir Rimi veikali, kuri šeit strādā, gan viesnīcas esmu vēris vaļā, gan tirdzniecības centrus, gan ostā esmu darbojies, ir reāla pieredze. Bet mums šodien ir virkne ministri, kuri vispār neko nesaprot. Un tad, kad kameru priekšā stāv cilvēki, kuri reāli dzīvē neko nav sasnieguši, un viņi tagad stāsta, ka viņi attīstīs ekonomiku, ka tautsaimniecība būs viņu galvenā prioritāte. Bet viņi vienmēr ir strādājuši valsts pārvaldē, un ir saņēmuši tikai valsts samaksātu algu. Viņi pat privātā sektorā nav strādājuši. Šodien kāda ir situācija? Mums ir par vienu trešdaļu vairāk ierēģņu nekā Igaunijā. Un mēs brīnamies, kāpēc Igaunijā lietas ir labākas nekā pie mums. Ja jaunā valdība nepieņems lēmumu par 30% samazināt ierēģniecību, tad nekas šeit nebūs. Un tad kāds teiks, paga, kā tad mēs cilvēkiem atņemsim darbu? Bet ja šie cilvēki visu mūžu ir strādājuši valsts pārvaldē, ja viņi ir tik labi, tad ja viņi noteikti dabūs darbu arī privātā sektorā. Nu nevar būt tā, ka cilvēks visu mūžu strādā par kontrolieri valsts ieņēmumu dienestā un visu laiku kontrolē. Kā būs, ja visi viens otru kontrolēs? Jā, pensionāri, viņi ir jāuztura. Bērni ir jāuztur, bet problēma ir tāda, ka ierēģņu pārāk daudz šodien, ja mēs saskaitam pensionārus, bērnus un valsts sektorā strādājošos, tad vienam cilvēkam šodien ir jāsamaksā nodokļi, lai divus cilvēkus varētu uzturēt. Un pie šīs demogrāfijas, par ko mēs runājām, reālā situācija būs tāda, ka mēs to nevarēsim izdarīt. Mēs to šodien jau nevaram. Katru gadu Kariņš pēdējo gadu laikā aizņēmies vidēji 2 miljārdus eiro. 2 miljārdus eiro. Tas ir parāds. Un jūs aiziet uz banku, aizņematies miljonu un notērējiet. Jūs ziniet, ar ko beigsies. Jums būs bankrots, jums atņems māju, dzīvokli, visu. A viņi turpina palielināt parādu. Viņi nemaz nedomā atdot šo parādu.
Un ja tagad šogad šis parāds sasniegs jau kāds 20 miljārdus, tas nozīmē to, ka nākamās paaudzes būs spiestas atmaksāt. Tie ir bērni un mazbērni. Protams, pensionāriem jāsaņem pensija. Bet šodien mēs nepelnām tik daudz naudas, lai varētu izmaksāt pensijas pensionāriem, skolotājiem algas, mediķiem algas. Mēs aizņemamies 2 miljardus. Biznesā ir ļoti vienkārši. Ja jūs aizņematies naudu, ņemat kredītu, jūs ieguldat biznesā. Kāds mērķis ir biznesam? Nopelnīt naudu. Tātad jums jāatgriež bankai ar kredīts, procentu un vēl jānopelna. Tā darbojas biznes. Kariņš strādāja tā, aizņemās naudu un zina, ka viņam nebūs jāatdod. Un pateicoties kam, tad viņš ir kaut kādā veidā izturējis pēdējos gadus. Pateicoties jums, pateicoties inflācijai. Pagājuši gadu, piemēram, PVN ieņēmumi palielinājās par vairāk nekā 500 miljardu. Iedzīvotāja ienākuma nodoklis palielinājās arī par milzīgu naudu. Kāpēc? Tāpēc, ka jā, dzīve kļūs dārgāk. Un viņi paņem šo sadārdzinājumu, kas tiek izņemts no visu nodokļu maksātāju labās kabatas un ieliek kreisajā kabatā. Jūs saprotiet? Tā nav jauna nauda, kas ienāk ekonomikā. Jauna nauda, tās ir investīcijas, kurām jāienāk. Tās ir jaunas darba vietas. Un reāli ir vienīgais avots, īstais avots, tas ir eksports. Nevis tad, kad latvieši vai Latvijas iedzīvotāji tirgo viens otram preci vai pakalpojumu, bet tad, kad viņš tiek pārdots uz ārzemēm. Tūrisms, tas ir eksports. Jo vairāk turisti atbrauc, jo vairāk naudas ienāk ekonomikā. Simtiem miljoni var ienākt ekonomikā, pateicoties tam, ka vairāk turisti. Kāpēc šodien mums nav to turistu? Tikai tāpēc, ka valdība neko nedara, lai viņi būtu. Atbrauc tie, kas ir paši nolēmuši. Air Baltikam simtiem miljoni tiek doti dotācijās, bet viņi nestrādā uz to, lai turistu būtu vairāk Latvijā. Viņi strādā uz to, lai vairāk būtu Igaunijā, Lietuvā. Ļoti bieži jauni cilvēki pamana, ka ir vieglāk nopirkt biļeti, kas iet tranzītā caur Rīgu uz Viļņu, uz Tallinu, uz Helsinkiem, uz Stokholmu, nekā patieši uz Rīgu. Tas nozīmē, kāpēc, lai turists lidot uz Rīgu, ja viņam ir lētāk caur Rīgu aizlidot uz citām Eiropas pilsētām un Baltijas pilsētām. Pirms kāda laika tika runāts, ka Latvija sasniegs Eiropas vidējo līmeni. Apskatieties vienotības programmā 2009. Gadā, tagad soctīklos tā tiek publicēta. Viņi teica, 8 gados vidējais dzīves līmenis Eiropā tiks sasniegts. Kāds ir rezultāts? Mēs esam pēdējā vietā, praktiski visos. Kā viens populārs cilvēks teica, kura vārdu šodien neminēšu. Vienīgā vieta, kur mēs esam pirmajā vietā, tas ir skeletonā, tur, kur Latvijas sportisti ar galvu lejā brauc. Tāda ir realitāte. Uzdošu jautājumu. Kurš ir šodien apmierināts ar elektrības tarifiem? Paceliet roku. Kurš ir apmierināts? Kurš nav apmierināts? Tad nākamais jautājums. Kā sauc enerģētikas ministru? Kurš zina? Kā sauc enerģētikas ministru? Jūs zināt? Čudars. Saprotiet, jūs pat nezināt, ja kurš ir, Kariņš izveidoja ministriju. Es teicu, es esmu gatavs nobalsot par šo ministriju, ja tarifi tiks samazināti, ja nozare attīstīsies veiksmīgi. Ir pagājis gandrīz vesels gads, un jūs pat nezināt, kā sauc ministru. Es nerunāju par deputātu, es runāju par vienu no valdības ministriem. Un tagad, kā arī šaka, decembrī skatīsimies, kādi būs tarifi. Godājamie Latvijas iedzīvotāji, godājamā Latvijas tauta. Ja tas šādi turpināsies, tad šai valstī ir beigas. Un tieši tāpēc šodien no šīs skatuves es vēlos skaidri pateikt. Uzrunāt gan jūs, gan arī jauno nominēto ministra prezidenta kandidātu Eviku Siliņu. Godājumā Siliņas kundze, ja jūs neņemsiet vērā šīs problēmas, ja jaunā valdība neiesaldēs elektrības tarifus, ja nebūs skaidrs plāns ekonomiskai izaugsmei, ja nebūs skaidra vīzija, kā šī valsts attīstīsies, tad šī saima būs sevi izsmēlusi.
Tas, par ko man ir skumīgi, ka šodien daudzas partijas ir pārdevušās vienotībai. Nesaukšu vārdu, jūs paši zinat, pa ko ir stāsts. Visi grib būt valdībā, visi stāsta, cik viss būs labi, bet patiesībā viņu vienīgais mērķis būt valdībā. Varbūt mana stiprā puse un vājā puse vienlaicīgi tā, ka es nekad neesmu meklējis sev darbu un nodarbošanos. Biznesā es esmu veidojis biznesu pats, neesmu strādājis algot darbu un politikā, nekad neesmu turējies pie kāda krēsla. Es vienmēr esmu skaidri teicis, ka ja mēs varam vienoties par reālu politiku, tad esmu gatavs atbalstīt un balsot un nodedzināt savu partijas reitingu, valstī svarīgu lēmumu pieņemšanā, ja pat viņi būs nepopulāri. Bet, ja gadījumā mēs dzīvosim tikai uz parāda, tad nav jēga atbalstīt šo politiku. Un es skaidri arī saku Evikai Siliņai. Ja nebūs šī plāna konkrētā, tad nākamais solis būs no 1. novembra. Mēs aktīvi rīkosimies un aicināsim visus jūs. Un visus tos neapmierinātos, kas šodien dēļ lietas vai citiem iemesliem vienkārši dara kaut ko citu, ja vakaros skatoties televīziju, panorāmu vienkārši kritizē visus iespējamos politiķus, bet paši neko nedara, ka mēs sāksim rīkoties, lai savāktu parakstu šīs saimas atlaišanai. Un politiķiem ir jāsaprot, ka nevar būt tā, ka tevi ievēl un tu četrus gadus nedari neko, ka tu vari mānīt cilvēkus, ka tu vari aizmirst visus solījumus, ko tu esi devis pirms vēlēšanām. Ir jādara viss, lai šī saime ir atlaista. Bet ja notiks brīnums, ja Evika Siliņa nāks un teiks, ka mēs gribam realizēt šādu politiku, ja viņa nāks un griezīsies pie mūsu partijas un teiks atbalsti, tā ir laba politika, es neizslēdzu, ka mēs varam viņu arī atbalstīt. Bet ir jābūt piedāvājumam. Ja vienīgais piedāvājums ir kaut kādi amatu sadalīšana, jauni amati, un nekā nedarīšana, tad mēs veltīsim visu savu enerģiju, lai šī saima tiek atlaista. Tāda ir realitāte, un to es šodien paziņoju Siliņas kundze. Ja jums izdosies sastiķēt šo valdību, tad noteicošais būs mūsu partijas Latvija pirmajā vietā atbalsts vai neatbalsts, ir konkrētā programma, un cilvēki, ministri, lai nebūtu tādi čudari, čuģiki, kurus neviens nezin šajā valstī. Valdībā ir jāstrādā cilvēkiem, kuri no pirmās dienas ir spējīgi uzņemties atbildību par savu nozari. Tikai un vienīgi profesionāla valdība. Es nerunāju par profesionāļiem, kurus jāmeklē kaut kur nezināmā vietā. Arī Saeimā ir profesionāli cilvēki, kas var ieņemt ministra amatus. Bet ir ārkārtīgi svarīgi, lai partijas deleģē labākos. Ja viņi zina, ka šī ziema būs smaga, skarba, barga, būs daudz izaicinājumu Latvijai. Mēs esam globālā konkurence. Joprojām mēs zinām, kas notiek Ukrainā. Karš starp Ukrainu un Krieviju nav beidzies. Mēs ceram, ka tas beigsies, bet, diemžēl, tas arī ietekmē mūsu valsti. Tā kā godājumā Latvijas tauta, darīsim visu iespējamo, lai uzlabotu šo situāciju. Mans mērķis nav Saeimas atlaišana. Jo, redziet, te rakstīts, atlaist Saeimu. Tas nozīmē atlaist arī Šleseru. Ja mana atlaišana palīdzēs atlaist Kariņu vienotību un sagraut šo esošo režīmu, es esmu gatavs iet uz šo atlaišanu. Un tad, lai cilvēki... Tad, lai cilvēki lemj, kurus tad vajag ievēlēt Saeimā, kurus nav. Noteikti mums iespējams jāaiziet uz mažoritāro režīmu kaut vai daļēju, ka puse, piemēram, puse deputāti tiek ievēlēti caur partijām, puse varētu tik ievēlēt individuāli. Kāpēc? Ir svarīgi uzlabot Saeimas kvalitāti. Jo šodien Saeimā ir ievēlēti daudz cilvēki, kas dzīvē neko nav sasnieguši. Ne viņiem ir politiskā pieredze, ne viņiem ir kaut kāda biznesa pieredze. Viņi vienkārši ir ievēlēti, tāpēc, ka viņi bija konkrētā partijā. Un tad viņi ir tie galvenie runātāji, viņi galvenie eksperti. Tikko tika pieņemts lēmums piektdien vakar par parlamentārās izmeklēšanas komisijas darba noslēgumu, par ko droši vien kāds vārds teiks Vils Krištopāns. Vienotības pārstāvi, Nacionālās apvienības pārstāvi un arī progresīvo pārstāvi darīja visu, lai piesektu šo konkrēto darbu. Tad, kad es teicu, redziet, šeit bija PNB banka, kura tika izlaupīta. Simtiem miljonu tika izlaupīta. Jurašs dabūja 500 tūkstošu eiro kukuli no Guseļnikova, kurš aizlaidās uz Angliju tagad un tiesājās ar valsti.
Mēs gribējām nopratināt Jurašu, Bordānu. Neļāva. Teica, nedrīkst, jā. Griezās prokuratūrā sūdzībā, ka Krištopāns grib uzaicināt likvidējumo banku īpašnieks, lai atnāk un izstāsta patiesību, jā. Izrādās, ka nevien neinteresē tā patiesība. Ir vienīgā patiesība. Tā ir vienotības patiesība, tā ir panorāmas patiesība, tā ir korumpētā sorosistu patiesība. Redzēsim, kādā amatā nonāks Sarmīte Elerte, kas strādāja pie Levita pēdējos gadus. Viņa jau ir tā, kas rausta ļoti daudz žurnālistus. Un tad, kad žurnālistiem viens ieņēmis cilvēks teica, ka jūs jau esat daļa no šīs konkrētās varas, jūs jau šo varu atbalstat un arī veidojat, tad teica, nē, mēs esam žurnālisti neatkarīgi. Jā, ir neatkarīgi žurnālisti, bet režisori un tie, kas veido tās pārraides, un tagad es zinu šo operatoru jau sen, es viņu pazīstu, kopš seniem laikiem viņš ir strādājis godprātīgi, bet vai to materiālu, ko viņš ir iefilmējis vakarā, parādīs, un kāds būs konteksts tam materiālam, to jūs ieraudzīsiet. Tie, kas bija šeit, jūs zinat, kas bija šeit, par ko mēs runājām, bet tie, kas skatīsies panorāmu, tie neredzēs, un tāpēc paldies Dievam, ka ir soctīkli, kuros mēs parādīsim un atspoguļosim arī šo pasākumu un viedokļus, kas izskanēs. Tā kā godājumā Latvijas tauta, mums ir jāapvieno pēc iespējas vairāk cilvēku, nav citas iespējas. Un tas, ko es varu teikt, jā, es esmu dzimis tad, kad bija Padomju Savienība, piedzimu Ķengaragā, jeb tā saucamajā Maskačkā, jā, esmu bērnībā runājis gan latviešu, gan krievu valodā, un tāpēc man šodien nav problēmu pateikt. Мы будем отстаивать интересы всех людей, которые здесь живут. Мы не будем делить людей на латышей и русских. Мы должны поддерживать всех. Mums jādara visu, lai uz Latviju nebrauktu bēgļi no Āfrikas, no citām pasaules valstīm. Mums ir jāatbalsta tie, jūs apskatieties, visi balti cilvēki. Jā, realitāte tāda, no Eiropas atbrauks arī tie, kas ir citā krāsā. Bet ir viena lieta, tie, kas atbrauc, lai strādātu šeit, vai tie, kas atbrauc kā bēgļi. Un ja mēs nerūpēsimies paši par savu valsti, tad rezultāts būs acīm redzams. Valsts pēc kāda laika tiks pasludināta par bankrotu un vadību, par maksātnespīgu uzņēmumu uzņemās maksātnespējas administrātori. Bet par Latviju uzņemsies atbildību Brisele. Kādā veidā viņi to izdarīs? Ļoti vienkārši. Viņi saka tā, mēs Latvijai dodam tik un tik miljardus Eiropas fondu. Ja jūs nepildīsies tos un tos noteikumus, ja jūs neņemsiet katru dienu desmitiem tūkstošu cilvēku no Āfrikas, tad jums mēs nedosim fondus. Un jūs saprotiet, ko darīs valdība, kuru vadīs vienotība. Viņi izdarīs visu. Kāpēc? Tāpēc, ka bez šiem fondiem viņi nevarēs izmaksāt pensionāriem pensiju, nevarēs skolotājiem algu. Jā. Mēs esam atkarīgi, mēs esam pazaudējuši savu neatkarību. Mēs esam par to, lai mēs izveidotu Nacionālo attīstības banku. Nevar būt tā, ka mēs esam ķilnieki un dzīvojam okupācijā, jo ir četras bankas, kas kontrolē tirgu. Viņi liek procentus kādus grib, viņi pieņem lēmumus, kuram ļaut strādāt, kurš nobankrotēs un tā tālāk. Tā kā mums ir jācīnās un jātur kontroli par šo valsti un jāvirzās uz priekšu, bet to mēs varam izdarīt tikai tad, ja mēs būsim kopā. Un tieši tāpēc es gribu, kā nākamajam runātājam, dot vārdu jaunam cilvēkam, puisim no Liepājas, Piotrs Poļikarpovs. Piotra dzimtā valoda ir krievu, bet viņš guva savu atpazīstamību, uzstājoties ar diezgan skarbu runu no Saeimas tribīnes, kura nebija uzrakstīta, kuru viņš teica no galvas. Es nezinu, ko viņš teiks šodien, bet viņš seko līdzi politikai, un ja mums būtu pēc iespējas vairāk tādi jaunieši kā Piotrs, tad mēs noteikti dzīvotu labākā valstī, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ja šādi cilvēki sāk interesēties par politiku, tad viss vēl nav zaudēts. Lūdzu, Piotr. Labdien. Uzreiz gribētu sākt ar visiem pašsaprotamām lietām. Mēs šeit neesam savākušies, tāpēc, ka Latvijā viss ir labi, vai arī tāpēc, ka hokejisti uzvarēja vēl vienu bronzu, bet mēs esam šeit, tāpēc, ka jaunās vienotības režīms iznīcina mūsu valsti. Mēs esam šeit, tāpēc, ka ar katru dienu problēmu skaits ir jau vairāk un vairāk. Un sākļos ar problēmu, kura man, kā jaunam cilvēkam, ir ļoti svarīgi, ļoti to. Es kā jaunais varu jums konstatēt faktu, ka jaunieši brauc,
un brauks prom no valsts. Redzot, cik daudz problēmas ir Latvijā, jaunieši netic, ka spēs realizēt savus sapņus Latvijā. Tāpēc nemaz nemēģinot jau meklē iespējas variants citās valstīs. Konkrēti man, kā minūma puse no pazīstamiem, negrib dzīvot Latvijā un plāno pārvākties. Es neesmu cilvēks, kurš ir pārvākties, bet es pajautāju pazīstamiem, kāpēc jums ir tādi plāni. Un viņi man nākot, jo neredz Latvijā perspektīvas, neredz, kā Latvija attīstās, neredz konkurētspējīgu un labu atalgojumu un izaugsmas iespējas savām sapņu profesijām. Un kāda situācija rodās? Ka minūma puse no jauniešiem aizbrauks, jaunie cilvēki ir nepiedzimst, mēs redzam, ka katru gadu nomirst divreiz vairāk cilvēku nekā piedzimst. Un rodas jautājums, a kurš dzīvos Latvijā? Kurš attīstīs Latviju? Vai jaunā vienotība aizdomās par šo lietu? Vai viņi kā cīnās ar šo problēmu? Nemaz viņi necīnās. Latvijas demografiskā katastrofa tā ir tikai un vienīgi jaunās vienotības un to filiālu atbildība. Un tad ir skolas, kurās arī neaudzina tādu, kas saka, patriotisma sajūtu. Un arī to var saprast, kāpēc tā ir. Jo skolotāji arī neredz tam jēgu. Skolotāja profesija kā tāda vispār Latvijā nav nemaz cienīta profesija, nemaz nav goda profesija. Un, ziniet, man ir brālis, kuram ir viens mēnesis, un man ir jautājums, a kurš viņu mācīs pēc 15 gadiem, kad jau nu gandrīz visi skolotāji aizies uz pensiju, jo pašlaik skolotāju vidējais vecums Latvijā ir 50 gadi. Latvijas izglītība ir, ar Latvijas izglītību ir ļoti liels problēmas, un mēs redzam, ka Čakša tikai dara un tikai tēlo, manuprāt, darbu, ka viņi kaut kā dara, bet... Mēs redzam, ka eksāmena rezultāti pašlaik ir jo sliktāk un sliktāk, un esmu pilnīgi pārliecināts, ka nākamajai 11. klasē būs vēl sliktāk nekā tagad. Un vai jautājums, vai jaunās vienotības esošā vai potenciālā valdība kaut kā plāno mainīt šo situāciju, kaut kā cīnās ar šo problēmu, bet viņi nevās necīnās, jo pašlaik viņi tikai cīnās ar skolām, tikai slēdz skolas ciet. Bet ziniet, mazi, kas padodas, bet ir viena lieta, kas ļoti labi padodas, manuprāt, mūsu tautas kalpiem. Ir sevišķi jaunai vienotībai. Un tas ir šķelt sabiedrība. Un arī to var saprast, kāpēc viņi tā dara. Jo, kad ir sašķelt sabiedrība, ir daudz vieglāk noturēties pie varas. Kas saka, skaldi un valdi. Kad ir sašķelt sabiedrība, ir cilvēki aizmirst par problēmu izglītības, veselības sistēmā. Cilvēki aizmirst par augstu inflāciju, par augstām cenām, par ekonomisku krīšanu un tā tālāk. Un ciet, man ļoti pārsteidza, ka daži cilvēki, kurus es jau pazīstu vairākus gadus, ietekmēs no jaunās vienotības mediju propagandas un saka, beigšķi saukt man par okupantu. Jā, pēc tautības esmu krievs, bet mana dzimtene ir Latvija. Visa mana ģimene ir Latvijā. Un es ar visu sirdi un dvēseli esmu tikai par Latviju. Tāpat kā visi pārējie iedzīvotāji mūsu valsti. Un tā nebija nešķirka, ka es savu runu saku ar vārdiem, dargā Latvijas tauta. Jo šeit starp mums ir ne tikai latvieši, bet arī ir krievi, poļi, ebreji. Mēs visi esam viena tauta. Un mums ir jāturās viens aiz otra, nevis jāpermet naidu viens uz otru. Un realitāte ir tāda, ka tikai ja mēs būsim visi vienoti, tikai tad mēs varēsim padarīt Latviju par vienu no veiksmīgākajām valstīm pasaulē. Paldies, paldies. Un tā ir tā lieta, ko nesaprot un nekad nesapratīs esošā vara. Jo viņam tas nav izdevīgi, viņam tas nav vajadzīgs. Viņam nav vajadzīga attīstīta Latvija. Viņam ir vajadzīga vara Latvijā. Regur Kariņš, manuprāt, ir labs piemērs, labs pierādījums. Viņš 5 gadus šķēla sabiedrību tādā veidā mēģinot noturēties pie varas. Un ir jāatzīst, ka diezgan veiksmīgi. Viņš savu sasniedza, Kariņš savu sasniedza, viņam pietiek. Bet tagad pēc pusgada viņš brauks uz atvaļinājumu atpūsties Eiropas parlamentā. Bet viņu vietā nāks kāds cits. Atkal vienotības tautas šķēlēs un Latvijas iznīcinātais. Pašlaik Latvija ir viena navadzīgākajām valstīm Eiropā un navadzīgākā valsts Baltijā. Latvijas iedzīvotāji dzīves līmenis paliek arvien sliktāk un sliktāk, bet Latvijas milzīgs ārējais parāds paliek arvien milzīgāk un milzīgāk. Šīs un vēl ļoti daudz problēmas ir tikai un vienīgi jaunās vienotības realizētas politikas sēgas. Un ir jāatzīst, ka draugi nav labi. Un kamēr vienotība būs pie varas, būs tik slikti, kā nekad nav bijis. Ļoti slikti būs. Bet es gribu pateikt jums paldies par jūsu klātbūtni, paldies, ka jūs cīnāties par mūsu valsti. Un ziniet, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka varbūt ne šodien, varbūt ne rīt, varbūt ne pēc mēneša, varbūt pat ne pēc gada,
bet kāda diena viss mainīsies. Jaunās vienotības nebūs, Latvija attīstīsies, Latvija atgriezīsies cilvēki, Latvija būs lieliska un varena. Paldies jums! Paldies, kā nākamajam vārdu gribu dot cilvēkam, kuru tāpat kā mani bieži sauc par Kremļa atbalstītāju. Varbūt tas ir tāpēc, ka šis cilvēks ir dzimis Krievijā, Sibīrijā, tad, kad viņa vecāki bija izsūtīti pēc otrā pasaules kara. Ar kādām tiesībām atsevišķi tā saucamie politiķi pārmet cilvēkam, kurš reāli ir bijis izsūtījumā, ka viņš ir Kremļa aģents. Vārds Vilim Krištapānam. Mēs, mūsu partijai ir 8 vietas Saeimā. Mūsu reitings ir daudz augstāks. Ja šodien notiktu vēlēšanas, mums būtu vismaz 15, varbūt pat 20 vietas. Mēs varētu mierīgi sēdēt Saeimā, neko nedarīt un audzēt savu reitingu. Bet mēs esam šeit, kopā ar jums. Kāpēc? Es neesmu tāds optimists Kainārs Šlesars, kurš saka, ka varbūt Eviks Siliņa piedāvās mums kaut kādu brīnumu programmu un glābs valsti. Bija viena Kariņa valdība, jeb vienotības valdība. Bija otra Kariņa valdība, jeb vienotības valdība. Tagad būs trešā vienotības valdība. Vai tiešām kāds ir tik naivs un tic, ka šie cilvēki ir spējīgi taisīt kardinālu pavērsienu, samazināt birokrātiju, palielināt skolotāju algas, kuras ir divas reizes zemākas nekā Igaunijā. Policistu algas, kuras ir divas reizes zemākas nekā Igaunijā. Viņi grib pārdot Latvijas valsts mežus biržā. Tas nozīmē, ka Igauņi vai Lietuvieši atbrauks un pa sviestmaizi nopirks kādus 20 vai 30 procents no Latvijas valsts mežiem, kuru vērtība ir vismaz 3 vai 4 miljārdi eiro. Viņi grib palielināt nodokļus. Kāpēc? Lai maksātu lielākas algas birokrātiem, kuru, kā jau Ainārs teica, ir divarpus reizes vairāk nekā vidēji Eiropas valstīs. Un tāpēc mēs aicinām jūs un aicināsim jūs uz protestiem, lai viņi saprot, ka tie, kas sēž divānā un tikai savā starpā runā par valdību, tie viņiem nav bīstami. Viņiem ir bīstami tie cilvēki, kas nāk ielās un protestē. Un mēs panāksim to, ka cilvēki protestēs aizvien vairāk. Jo tā lielākā bēda ir tā, ka, ja tas turpināsies vēl 3 gadus līdz Saeimas nākošās vēlēšanām, tad vairs nebūs ko glābt. Tāpēc mums jāglābt jau šodien. Turēsimies visi kopā un mēģināsim izglābt šo zemi. Paldies! Tā nākamai runātāja es gribu dot vārdu kādai jaunai sievietei, kuru es gribu pieteikt no divām pusēm. No vienas puses viņai ir divas dzimtās valodas, jo mammai dzimtā valoda ir krieva, tēvam ir latviešu valoda. Bet šodien viņa runās par kaut ko citu. Viņa kādreiz ir bijusi ļoti populāra modas industrijā influenceri, kura nomainīja šo nodarbošanos pirms vairākiem gadiem, jo viņa saprata, ka šajā valstī kaut kas nav labi. Un viņa šodien ir aktīvi iesaistījusies politikā, ir kļuvusi par politiķi, un viņai deg acis sirds par to, kas notiek Latvijā. Vārds Maijai Armaņevai. Jā, tā ir taisnība, ka es kardināli pamainīju savu dzīvi. Mēs patiesībā kopā ar vīru, ar Māri Mežalu, kurš arī šodien ir šeit. Un tas viss notika patiesībā sākot ar pirmo protestu, uz kuru mēs aizgājām. Tas bija 3 gadi atpakaļ, 2020. gadā, 12. decembrī. Vai kāds arī bija uz to protestu Krastmalā? Paslīt lūdzu rokas. Diezgan daudz, paldies. Un ar to arī sākās mūsu tā
skaisti cīnīties par tiesībām, ne tikai par mūsu, par visu pārējo, jo mēs arī atnākot uz šo te protestu, sapratām, ka mēs gribam arī atbalstīt visu pārējos, kas ir atnākuši. Līdz ar to man ir liels prieks jūs šeit redzēt, jo jūs esat atnākuši ne tikai sevis dēļ, bet arī mūsu visu dēļ. Es vēlos, lai ar aplausiem un ovācijām jūs paši sev aplaudēt un mēs visi. Bet man ir viens jautājums. Mēs tagad daudz jums stāstam, kā ir, mēs visi to zinām, bet man ir jautājums jums, es gribu to dzirdēt. Ko jūs gribat, ko jūs gaidat no mums, sagaidat, lai mēs paveicam? Atlaist Saeimu! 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 Un kā jūs domājat, vai mēs to panāksim? Jā! Mēs to noteikti panāksim. Es zinu sevi, zinu savu raksturu, zinu raksturu visu mūsu cilvēku, kas ir mūsu komandā, līdz ar to mēs to panāksim. Varbūt ne šodien, varbūt ne rīt, bet uzreiz jau parīt vai pēc mēneša, bet tas notiks, jo mēs ar 1. novembri sāksim vakt pārakstus, un katrs jūsu pāraksts ir ļoti svarīgs. Katra jūsu atbalsts ir ļoti svarīgs, tā kā jūs arī šodien atnācāt. Līdz ar to gaidiet, mēs turpmāk jūs daudz informēsim par šo, bet mēs to izdarīsim, mēs atlaidīsim kopā šo Saeimu. Paldies! Paldies, Maija, ka... Nākamo runātāju es gribu arī aicināt sievieti, kur jūs visi labi zinat. Jo, redziet, ir ministri, kuri atbild par ekonomiskiem jautājumiem, kur ir jādomā, kā pelnīt. Bet ir ministrijas, kurās ir jādomā, kā tērēt, kā pareizi tērēt, kā rūpēties par Latvijas iedzīvotājiem. Un tā ir ļoti nepateicīga ministri, jo viņi paši neģenerē naudu. Tik, cik finanšu ministri iedot naudu, to viņi var arī sadalīt. Un tāpēc vēlreiz gribu pasvītrot. Vienīgais reālais avots, kā mēs varam palielināt pensionāriem pensijas, skolotājiem algas, mediķiem algas, pabalsts, caur to, ka Latvija attīstīsies strauji, veiksmīgi un pelnīs vairāk. Valsts nepelna kā uzņēmums, bet valsts pelna caur to, ka uzņēmumi pelna. Ka uzņēmēji pelna. Uzņēmējs nevar būt noziedznieks pēc definīcijas, kā tas Latvijā ir pateikts. Šodien kopīgie izsniegtie kredīti Latvijai ir uz pusi mazāki nekā Igaunijā un Lietuvā. Tie kredīti, kas ir ieguldīti uzņēmēji darbībā, kā tas var būt, ka mēs esam nolikt uz ceļiem, mēs dzīvojam ierobežojuma laikā, bet Igauni un Lietuvieši nāk un izpērka Latviju, izpērka Latvijas uzņēmumus. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvijā ir nedraudzīga politika. Bet atgriežoties pie sociāliem jautājumiem, gribu dot cilvēkam vārdu, kurš ļoti daudz savā dzīvē ir ticies un joprojām tiekas tieši ar pensionāriem un citiem cilvēkiem, kas ir atkarīgi tieši no valsts pabalstiem un pensijām. Vārds Ramonai Petrāvičai. Veicināt klātesošie un visi tie, kas skatās mūsu tiešraidēs. Mūsu valsts ekonomika strauji grimst, un mēs arvien vairāk un vairāk atpaliekam no pārējām Eiropas valstīm. Tai pašā laikā sadalas tīklceļu tarifus, bankas paaugstina kredītu procentus, un valdība paslepums gatavo plānus, lai paaugstinātu pievienotās vērtības nodokli. Mūsu seniori grimst un dzīvo nabadzībā. Valdība, pagājušajā gadā veidojot šī gada budžetu, aizmirsa par pensionāriem un nevēlējās tos sadzirdēt, lai īstenotu tādas dažas prasības, kā piemēram ieviest bāzes pensiju, atjaunot piemaksas pie pensijām par nostrādāto darba stāžu līdz 2012. Gadam, kā arī pilnveidot indeksācijas sistēmu un kritērijus. Pensionāri nav izdevīgi valdībai, un tāpēc ik pa laikam tiek draudēts arī par pensijas vecuma palielināšanu. Bet mums veselīgā dzīves ilgums ir līdz 50 gadiem, līdz cik gadiem tad var strādāt pensionārs. Pensiju indeksācija ne tuvu neatbilst tai inflācijai, tam preču un pakalpojumu cenu pieaugumam, kam pensionārs tērē savu pensiju. Kā tas nākās? Ka šajā laikmetā diviem sirmgalviem, Baltijas
Baltkrievijas pierobežā ir jādzīvo vairāk kā 30 gadus bez elektrības. Vai tā ir sociāli atbildīga valsts? Ko pensionāram nozīmē pievienotās vērtības nodokļu celšana? Ja šiem abiem sirmgalviem, kas dzīvo pierobežā, lai ievilktu elektrību, sadalas tīkli un Latvenergo, kas peldās naudā, par 50 metru elektrības ievilkšanu prasa 4000 eiro, bet viņiem abiem pensija ir kopā tikai ap 400 eiro. Un no šiem 400 eiro viņi valstī samaksā pievienotās vērtības nodoklī 69 eiro katru mēnesi, pērkot preces un pakalpojumus. Un palielinot šo nodokli, vēl vairāk valsts iegrāpsies tieši viņu kabatās. Un tādā veidā pildīs budžetu, jo valstī nav plāna, kā attīstīt ekonomiku, tikai vienīgais, kā iegrāpties cilvēku kabatās. Man pāris dienas apakaļ zvanīja ģimene ar četriem bērniem, kas dzīvo Vidzemē, un jautāja, ko viņiem darīt. Viņi nespēja savilkt galus kopā. Vīrs jau ir sen kā devies peļņā uz ārvalstīm, bet arī ar to naudu vairs nepietiek, lai uzturētu šeit ģimeni, nomaksātu rēķinus, kas aug ik pa dienām. Ja šo mēnesi rēķins par 100 eiro par elektrību bija lielāks nekā iepriekšējā mēnesī, skola ir 12 km attālumā, māte, protams, nevar strādāt, jo bērni ir jāvadā uz skolu un jāpieskata. Bet laukos skolas tiek slēgtas. Un izglītības ministre pasaka, ka laukos aug norakstīti bērni, tātad laukos dzīvo norakstīti cilvēki. Lauki ir norakstāmi. Un viņa jautā man krāvēt koferus un braukt prom, bet ko lai viņai atbild? Ko darīt tām jaunajām ģimenēm, kas ir paņēmušas kredītus savai mājokļu iegādē un vairs nespēja nomaksāt tos procentus? Un vienīgā iespēja ir nākt šeit ielās. Un īpaši vēršos pie pensionāriem, jo tieši jūs esiet spēks, jūs esiet 400 tūkstoši, kaut 10% iznāciet ielās, un tas būs spēks, un tikai tā mēs varam kaut ko mainīt. Paldies jums visiem, kas šeit šodien ir atnākuši. Paldies, kā nākamai runātājai es gribu dot vārdu kādai jaunai sievietei, kurai 24 gadi. Viņa ir angļu valodas skolotāja, viņas dzimtā valoda ir krievu, bet viņa ir Latvijas patriota. Viņa nebrauc no šajienas, kā jūs dzirdējat, ja vidējais skolotāju vecums ir 50 gadi, tad viņai ir 24. Vidējais, tas nav maksimālais, tas nozīmē, ka pie šiem 24, ja mēs paņemam skolotāju jau 65 gadi, tā veidojas vidējais. Un ja nebūs tādas skolotājas, kurām ir 24, 25, 30 gadi, tad, kā teica Piotrs, kurš tad audzinās viņa brālīti pēc 15 gadiem, ja tad, kad nebūs vai šo skolotāju. Un ar Adriānu Marcinkēviču mēs iepazināmies, Adriānu lūdzu, tāpēc. Mēs ar viņu iepazināmies protestā, ko organizēja skolotāji. Jūs atceraties, bija tas skolotāja gājiens, pēc tam domu laukumā visi skolotāji pulcējās. Un tur bija Kariņš ar savu komandu, saucamo komandu, profesionāļu komandu. Un tad, kad skolotāji teica, Kariņ atkāpies, Latvijas televīzija, kur es ceru, ka vēl šeit ir, viņi neko neparādīja. Tad, kad skolotāji sāka izšvilpt Kariņu, vakarā neko neparādīja, bet tad arotbiedrības pārstāvi no izglītības ministrijas izskatās, kad uztaisīja labu saspēli ar valdību, un viņi uzaicināja apēst cepamus bombonkas un kādu tēņu kafiju iedzert valdības mājā. Un panorāma rādīja, ka tas ir baigais sasniegums, ka viņi sēž pie valdības galda draudzīgi tērzē. Bet to, ka cilvēki teica, Kariņ atkāpies un svilpa, to neparādīja. Un tas nozīmē tikai tie, kas bija tur, tie to redzēja un dzirdēja. Un tāpēc es gribu dot vārdu Adriānai, kura bija tur kā protesta dalībniece, jo viņa kopā ar pārējiem skolotājiem protestēja. Lūdzu. Paldies. Labdien, Latvija! Mani sauc Adriāna Martinkēviča, es esmu angļu valodas skolotā valsts skolā. Es stāvu atkal jūsu priekšā, neskatoties uz bailēm un riskiem, jo man sirds apziņa neļauj šī varai iznīcināt manu dzimteni.
Es esmu veltējusi gadiem jaunas paudzes izglītošanai. Bet kas man atnāk pretī? Nekompetenta, bezkaunīga valdība, kas savā varas un bagātības alkās iznīcina visu apkārtējo. Es piedzimu 1998. gadā un šodien es runāju par 20 gadu darba rezultātiem, ko mēs esam sasnieguši. Mūsu cerības ir izgaisušas, ekonomika ir sabrukusi, kvalitatīva izglītība ir unikālā tiesība tiem, kam ir nauda. Sociālie rādītāji ir apakšā, salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm. Mēs esam bezcerīgi atpalikuši no Lietuvas un Igaunijas. Tas ir nepieņēmams kauns. Un šodien es arī gribu pateikt, ka es atceros, ka mēnešus gadus atpakaļ mums apsolīja, ka skolotāja trūkuma problēma un algas jautājums būs risināts. Ko mēs esam sasnieguši? Šodien ir augusts, kad pedagogiskajam kolektīvām ir jābūt pilnība sastādītam. Mēs redzam katastrofiskus skolotāju trūkums, un es tam veltīšu laiku. Viena skaidrājas otra atklāja trūkumu. Sākumskolas skolotāja 40 cilvēku, tas ir tikai Rīgā. Mūzikas 34, latviešu valoda 30, matemātikā 20, datorikā 20, 15 angļu valoda, 10 fizikā, dabazīnības, ķīmijā, bioloģijā, visos priekšmetos un visās pilsētas mums trūkst pedagogi. Un tas ir tikai Rīgā. Kopumā Rīgā mums trūkst apmēram 300 pedagogu. Latvijā kopumā vairāk nekā 1000 skolotā nav skolās un bērnu dārzos. Tas ir bezatbildīgas reformas rezultāts, kas atņēma skolām un skolēniem profesionālus pedagogus, kas padarīja Latvijas diplomas ļoti atvainojas par tualetu papīru, kas noveda pie viszemākajiem eksāmena rezultātiem Latvijas vēsturē. Atlaisājumu! Skolu reforma projektā ir pieļauti vairākas fundamentālas kļūdas un pieņēmumi. Ministri, Saeimas deputāti, tā nav spēle un tas nav eksperiments. Tā ir cilvēku dzīve, tā ir valsts, tā ir jauniešu nākotne. Lai skolās ienāktu jaunie profesionāli pedagogi, ir būtiski jāceļ algas jau tagad, jau šodien, nevis nākamā 5 gadē. Vidējā skolotāja alga Igaunijā ir 1800 eiro, un viņi plāno to palielināt līdz 2000 eiro. Lietuvā 1600 eiro, uzmanība, Latvijā uzmanība 800 eiro. Šis sen nav stāsts par skolotāju finansiālu nodrošināšanu, šis ir stāsts par izglītības esamību valstī. Vairāk nekā pusi no Latvijas skolotāja ir vecāki par 50 gadiem, kas nozīmē, ka Latvijai nākamajā 5 gadā būs jānomaina katrs otrais skolotājs. Vai tas būs iespējams, jau tagad 40% no skolotājiem, jauniem skolotājiem pateic, ka viņi plāno pabeigt pedagogu profesiju, pamest pedagogu profesiju nākamajā 5 gadā. Un es arī esmu tajā skaitā. Skolu skaits samazinās. Un mēs sastapamies ar situāciju, kad skolu vietā mēs redzēsim cietumus, un tie nav joki. Jau tagad Liepājā ir sākta plānošana un cietumu celtniecība. Vai tas ir normāli? Man ir jautājums, vai tas ir normāli? Mēs slēdzam skolas. Dati, ko sniedz izglītības ministrija, apstiprina, ka 20 gadu laikā Latvijas valdība ir slēgusi apmēram pusi Latvijas skolu. Tas ir 500 Latvijas mūzeju, Latvijas skolu. Vai tas ir normāli? Es ļoti gribu uzdevināt vārdnīcu Saeimas deputātiem izglītības ministrei, jo tā nav izglītības optimizācija. Tā ir izglītības iznīcināšana. Un lūdzu devēt lietas ar to īstajiem vārdiem. Upuri kļūst iedzīvotāju un skolēni. 20 gadu laikā skolēnu skaits samazinājas uz 80
tūkstošiem. Tas ir, es apsveicu, tas ir absolūts Eiropas antirekords. Tas ir gandrīz 100 000 zaudējums, skolēnu zaudējums. Un viņi neaizbrauc vieni, viņi aizbrauc ar veselām ģimenēm prom no Latvijas. Viņi balso ar kājām. Bet tie ir mūsu Latvijas pilsoņi, tie ir mūsu Latvijas nākotnē, ir mūsu Latvijas nodokļu maksātāji. Katrs cilvēks dod darbu 7 citiem cilvēkiem. Kas mums gaida nākotnē? Un tajā pašā laikā valdībai vēl ir drosme deportēt cilvēkus, kuri šeit ir dzīvojuši visu savu mūžu, kuriem ir ģimenes. Vai jums nav kauna? Daži valdoši pat nav mazījušies Latvijā un priecīgi staigā ar dubult pilsonību. Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! 60% vidusskolēni plāno pamest Latviju. Beidzot skolas, viņi dodas uz ārzemēm delegācijās. Studenti, kas pabeidz universitātes valsts rēķina, dodas strādāt uz ārzemēm, jo citēju viņi stāsta, Latvijā ir bezdarbs, Latvijā ir zemes atalgojums, Latvijā ir diskriminācija, Latvijai speciālisti nav vajadzīgi, tā nav stagnācija, tā ir cilvēciskā katastrofa, tas ir valsts pagrimums un iedzīvotā iznīcība. Un pēdējo, ko es gribu pateikt, ka katru dienu ejot cauri ziņām, es redzu tikai vienu – koalīcijas. Šī vienojas ar tiem, tie vienojas ar citiem. Gribu pateikt vienu lietu – ir apnicis. Es gribu dzīvot citā valstī. Es gribu, lai šeit studenti, skolēni strādātu. Es gribu, lai šeit būtu labāka nākotne. Un kā skolotāja par 2 gadu darba rezultātiem, es jums ieliku atzīmi, divnieku, atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Paldies, kā nākamajam es gribu dot vārdu. Nekas mēs neizkusīsim, Nāk barga un skarba ziema. Tas ir sēņu lietu taču, būs vairāk sēnes. Šeit lietusargs ir vajadzīgs tikai zem mikrofona, lai viņš nepārstāja darboties. Kā nākamajam es gribu dot vārdu cilvēkam, kurš ir zinātņu doktors, profesors. Un mēģis, lai viņš šajā uzstāšanās reizē pasaka tās daudzās lietas, kas šeit ir izskanējušas no juridiskās puses. Jo ļoti bieži tā saucamie eksperti, sorusisti, vienotības kangare, viņi sauc mūs par populistiem. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu viedoklis viņiem netīk. Tāpēc, ka viņiem patīk šīs silas, kur viņi jau sēž vairāk kā pēdējos 10 gadus. Bet profesors Ringolds Balods ir tas, kurš viesīs skaidrību par dažām lietām un arī pateiks to, ka jautājums, vapros, katru izsviazan s visilkai deportācijai ļudī, это неприемлемо страны. Это скажет вам сегодня профессор Ringolds Balods. Лузу Ringolds. Labdien, mīļie draugi! Es gribētu teikt, ka mums pārmet, ka mēs aizstāvam Krievus. Tas ir šausmīgi mūsdienās. Mums pārmet, ka mēs aizstāvam nepilsoņus un pat Krievijas federācijas pilsoņus. Es runāju par pilsonības. Es runāju par jautājumu, kas saistās ar grozījumiem imigrācijas likumā. Tur ir paredzēts pārbaudes un eksāmenu kārtošana saistībā ar valsts valodu zināšanu. Protams, latviešu valoda ir jāzina. Ja grib ilgstoši dzīvot Latvijā, latviešu valoda neapšaubām ir jāzina, jo Latvijā ir valsts valoda. Taču man ir 3 lietas, ko es gribētu pateikt. Pirmkārt, faktiski mēs saprotam, ka jebkuras valsts lēmumam, likumam ir jābūt kaut kādam saudzējošam periodam, un tas saudzējošais periods juridiski saucās tiesiskās paļāvības likums. Ja tas periods ir pārāk niecīgs, tie ir milzīgi tiesvedības riski, kā Eiropā, tā Latvijā, un faktiski beigās valsts budžets cietīs un valsts reputācija. Bez šaubām noteikti gada termiņu valsts valodas mācīšanai, sirmgalviem, nu tā ir ņirgāšanās. Būtībā, protams, jums vajadzēja zināt visu šeit, šos 30 gadus dzīvojot Latvijā latviešu valodu, bet nu kā nu ir sanācis, tur arī vaina valstī. Valsts nepietiekoši rūpējās par integrācijas politiku.
Otra lieta, kuru es gribētu atzīmēt, ir tas, ka tiešām, kā atzīmēja arī Ainārs Šlesers, ļoti daudz šeit dzīvojošo veco ļaužu ir nopietnā vecumā. Tāpēc mēs Latviju pirmā vietā prasījām un prasīsim samazināt šo cenzu, kas ir nepieciešams valsts valodas eksāmenu kārtošanai. Mūsuprāt, ir 65 gadi un tas ir tikai normāli. Nevar prasīt 70 gados cilvēkam mācīties valodu un es domāju, ka, protams, jāļauj viņiem cieņpilni nomirt. Ja mēs runājam par šo pēdējo vārdu cieņa, kas izskan vairāk kārt šeit, tad par to ir jārunā plašāk. Pirmām kārtām, pamattiesība pamatā ir cieņa. Eiropas pamattiesība harta, kas šobrīd ir arī mūsu konstitucionāls dokuments, jo Latvija ir Eiropas Savienības dalība valsts, pirmajā pantā runā par cieņu, kas ir neatņemama sastāvdaļa ikvienam cilvēkam. Cieņa ir vārdu brīvība, tiesības uz vārdu brīvību, tas ir cieņa pret cilvēku tiesībām runāt. Pārvietošanās brīvība arī, tur ir cieņa, cieņa pret to, lai cilvēks varētu doties, kur vien viņš vēlās. Cieņa ir katrā pamattiesība aspektā. Un šajā gadījumā tas, ko es varu novērot un kā jurists apgalvot, manuprāt, pēdējā laikā valsts nerūpējās ne tikai par sociālo līdztiesību, par cieņu pret kā cilvēku, bet arī vairāk vai mazāk nerūpējās arī par to, lai cilvēku cieņa pret citu valodu, pret mazākumtautībām tiktu ievērot. Latvijas satversmē ir pirmais pants, kas nosaka, ka Latvija ir demokrātiska republika. Latvijas satversmē ir 91. pants, kas nosaka, ka viss ir vienlīdzīgi savā starpā. Latvijas satversmē ir 114. pants, kas nosaka, ka jābūt valstī ievērotai cieņai pret mazākumtautībām un viņu valodu. Šī gadījumā, ko dar Latvijas valsts? Latvijas valsts mēģina kurināt naidu starpnacionālo konfliktu sāsina. Kāpēc? Kāpēc, piemēram, valsts prezidents Egils Levits, ar kur man ir bieži kopīgi rakst, es viņu labi pazīstu, kāpēc viņš pasniedza apbalvojumu Lianai Langai? Nu, es prīkst neatceros, ko viņš pasniedza mutautiņu vai kaut kādu ordeni. Tas nav svarīgi, bet tas pats fakts, ka viņš pasniedza apbalvojumu, liecina, ka valsts viņa personā saka, malacis Langa, tā tiem krieviem vajag, kam viņi te dzīvo, dzen viņus ārā. Manuprāt, tas nav pareizi. Manuprāt, Latvijai jārūpējās par visiem pilsoņiem un šī gadījumā neatkarīgi no nacionālās tautības vai rases vai tam līdzīgi. Latvija ir mūsu visu dzimte un šī gadījumā mēs stāvēsim un kritīsim un pirmkārt Ainārs Šlesers par to parūpēsies. Varat man ticēt, viņš parūpēsies par to, lai Latvijā tiktu ievērot šo principu. Un vēl pēdējais, ko es gribu teikt, Latvijas valsts vispār ir dibināta uz principu, kad jebkura tautība, kas šeit ir, ir cienījama. Un, protams, ir jāzina latviešu valodas vēlreiz uzsvērš, bet pašā pirmajā dokumentā pagaidu satversmē, kas tika pieņemta dienu pirms Latvijas proklamēšana un kas saucās Tautas padomes politiskā platforma, bija atsevišķa sādaļa, kas runāja par citautiešu tiesībām. Tur bija paredzēts arī, ka vienai trešai daļai no Tautas padomes jābūt minoritātēm, mazākumtautībām. Tā kā šeit es domāju, ka mums jādara viss, lai nacionālais naids netiktu attīstīts, lai pret cilvēkiem izturētos kā pret cilvēkiem, un cieņa ir jābūt katrā valsts solī. Tāpēc es domāju, šī saima ir pelnījusi, lai ko? Lai viņu atlaiž! Atlaiž saima! Godājumie tautieši! Godājumie vēl mums ir daži cilvēki. Es gribētu vēl lūgt jūsu pacietību. Es gribētu, lai viņi uzstājās. Un kā nākamajam es gribu dot vārdu pulkvedim, cilvēkam, kuram ir vairāk nekā 50 ordeņu un godazīmes, kurus viņš ir saņēmis no mūsu valdības, no mūsu varas. Viņš ir ilgstoši kalpojis šeit. Un tagad, ja viņam ir jātaisnojas, vai viņš ir lojāls valstī un to prasa tie, kam ir dubultpilsonības, tie, kas ir paši iebraukuši, tie, kas šeit nav dzīvojuši visu dzīvi, tas nav pieņemam. Tāpēc vārds pulkvedim Edmundam Ziltiņam. Sveiciens, sveiciens tautieši! Policija vienmēr mīl precizitāti un jāsaka tā, Ainar, ka es labprāt būtu gribējis būt pulkvedis, bet es esmu tikai pulkvedis leitnants, man nedaudz pietrūk. Bet stāsts ne par to, mīļie draugi. Jautājums ir cits. Cik ilgi mēs to cietīsim? Cik ilgi mēs to varam ciest, to, ko dara ar mums šī brīžu vara? Tas, protams, ir retorisks jautājums. Bet
degvielas celas, cenas, elektrības cenas, pārtikas cenas. Pensionāriem iedeva pensijas, bet ar otru roku uzlika šīs te lielās cenas, tādā veidā iekasējot atpakaļ šīs te pensijas. Tā tad ir milzīga netaisnība tā, kas notiek mūsu valstī. Un man tas nav pieņemams. Es personīgi esmu pret netaisnību līdz pašām mielēm, un es esmu gatavs cīnīties ar jebkuriem pieejamiem līdzekļiem, lai šo te netaisnību likvidē. Līdz ar ko šeit mana klātbūtne un jūsu klātbūtne ir priekš tam, lai mēs norādītu šobrīd pie varas esošiem uz to, ka ne viņiem ir vara, un viņiem ir jārūpējās par mums. Viņi ir tautas kalpi. Viņi ir mums kalpi. Bet, diemžēl, viņus rūp tikai un vienīgi amati un palielināt sev algas. Un tagad no janvāra atkal ir izdomāts palielināt algas. Par ko mēs esam nopelnījuši? Viņi ir nopelnījuši to. Mēs labāk dzīvojam, kas ir noticis. Tātad šī netaisnība, kas šobrīd valda mūsu valstī, viņi jau pārsniedz visas robežas. Absolūti visas robežas. Un neaizkavēšu arī laika jūs, bet fakts ir tāds, ka vienīgais, kurš kaut ko var izdarīt, esat jūs. Un tas, ka mēs jau šeit esam sanākuši un šeit ir tūkstots vairāk cilvēku atnākuši, tas nonāks līdz viņu ausīm. Jau šobrīd tiek mainīti likumi un viņi tiks vēl vairāk mainīti, bet to var izdarīt tikai jūs, jo viņam cits nekas neinteresē. Viņus neinteresē, ja jūs sēžat mājās pie televizoru un komentējat vai Facebookā komentējat. Tas viņus neinteresē. Viņiem interesē tas, kas notiek šeit šobrīd. Un tāpēc es jums, tie, kas ir ieradušies šeit, saku lielu, milzīgu paldies. Tā ir sociāla atbildība. Tā ir jūsu atbildība. Tā ir atbildība par bērniem, par jūsu mazbērniem. Es, protams, negribu nosodīt, bet vēlreiz un vēlreiz atkārtot, ka ļoti būtiski ir piedalīties, ļoti būtiski ir ņemt varu savās rokās, tas to arī nozīmē. Tā kā liels jums paldies par to, ka esat atnākuši, cīnīsimies, nepadosimies un atlaidīsim Saeimu. Paldies! Un kā nākamajam es gribu dot vārdu Saeimas deputātam, mācītājam, kurš skatās uz daudzām lietām tomēr no cita apvāršņa. Viņš skatās savu šo cilvēcisko prizmu, jo mācītāji tie cilvēki, kuri visvairāk sastopas ar tiem cilvēkiem, kas ir nonākuši problēmās, atkarībās, kuriem tiešām ir grūti šajā dzīvē, bet cilvēks, kurš ir tiešām tika ievēlēts Saeimā un kuram ir ko teikt šodien. Mārts Jencīts, mans draugs. Paldies visiem, kas šodien esat šeit atnākuši. Tu esi pareizā vietā un pareizā laikā. Un, ja tu paskatīsies apkārt, viens otram acīs ir tā, kaut arī pavirišāk, bet tie ir īstie cilvēki tev apkārt. Tie ir cilvēki, kuri apzinās savu atbildību, savus valsts priekšā, savu atbildību cita priekšā. Šeit izskanēja no šīs vietas, ka Ainārs Lesers visu var mainīt. Tā nav gluži nepatiesība, bet viens pats Ainārs Lesers visu nevar mainīt. Tikai mēs kopā. Visi tie, kas zinām pareizo laiku un pareizo vietu. Un mēs šeit dzirdējam daudz, ka viss ir slikti, bet no šī viss ir slikti ir izeja. Un šī izeja, draugi, ir labs ieradums tad, kad ir protesta akcija. Lai kaut ko mainītu šajā valstī, kad mēs uz viņu atnākam, ierodamies ar savu klātbūtni, lai apliecinātu savu protestu vai savu nostāju. Ziniet, padomu laikos mūsos ir ieaudzināts, ka no mums nekas nav atkarīgs. Mūs izdzina uz demonstrācijām, mūs izdzina uz vēlēšanām par vienu kandidātu vai diviem vēlēt. Un tas ir iegājies tāds kā ieradums, un kā mēs zinām, tieši ieradumi formē cilvēku likteni, un tieši tāpat arī tautas likteni formē tautas ieradumus, jeb sociālais mantojums. Draugi, un šis ieradums ir tas, kas arī mums šeit šodien šo ieradumu var mainīt tikai ar jauniem ieradumiem. Un jauns ieradums, draugi, ir. Es tik daudz esmu dzirdējis par to, kas būs mums jādara, lai mainītu kaut ko mūsu valstī. Miļa draugi, būsim reāli, mūsu valstī ir partiju sistēma, un vienīgais legālais veids, kā kaut ko mainīt, ir ņemt
dalību politikā. Ja tu negribi, lai politika nodarbojas ar tevi, ja tu gribi ņemt dalību, un tas ir vienīgais veids, kā ņemt dalību politikā un valsts pārvaldē, tas ir nozīmē ņemt dalību partijas darbā. Miļa draugi, un to šodien esmu mītiņā, ko rīko Latvija pirmajā vietā, mums ir redzējums un mums ir vīzija, ka Latvija būs pirmajā vietā. Un mēs to varam paveikt tikai un vienīgi kopā. Kā var apēst ziloni? Ziloni var apēst tikai pa gabaliņam, bet viņu var apēst. Ziniet, nesam pabeidzi rekonstrukciju Rīgas cirkā. Rīgas cirku kādreiz resēja dzīvnieks, tagad tur ir dresēti cilvēki. Dzīvnieku aizstāvi ir panākuši to, ka dzīvnieks tur vairs nedemonstrē un cirks faktiski vairs nav. Ir cilvēku cirks, gan reāli cirku, gan arī mūsu politikā. Latvijā. Un varbūt no tiem laikiem, kāds ir pamanījis, ka lielu ziloni var noturēt ar mazu ķēdīti, kas ir vienkārši pie mazu mietiņu piestiprināta. Kāpēc tā? Tāpēc, ka zilonēns, kamēr ir mazs, viņu dresē, viņu piesiem pie reālas ķēdes un pie reāla akmens bluķa, jeb betona. Un viņš mēģina izrauties brīvībā, viņam tas neizdodas, un viņam izveidojas ieradums. Ieradums. Viņš zaudē jebkādu vēlmu to darīt. Un pēc tam nākotnē pietiek tikai maza simboliska ķēdīte, un viņš pat necenšās iegūt brīvību. Un tāpat ir ar mūsu ieradumiem. Un tāpēc es esmu pārliecināts, ka katrs cilvēks, kas šodien šeit ir ieradies, ka tu šeit esi ieradies, ka tu esi no tiem cilvēkiem, kurš veido jaunus ieradumus. Jo vecos ieradumus nav tik viegli izmainīt. Viņi ir jānomaina ar jauniem ieradumiem. Viņa draugi, un mums ir redzējums, un mums ir vīzija par Dieva svētīs Latvijas, kur cilvēki brauc, nevis bēg, par garīgi, sociāli un ekonomiski plaukstošu valsti. Latvija pirmajā vietā un noslēgumā. Šī ir vienīgā partija, kuras preambulā skaidri definēts kristīgās vērtības. Un kristīgā vērtībām, draugi, ir autors. Un ja partija Latvija pirmajā vietā, Dievs būs pirmajā vietā, tad Latvija pirmajā vietā partija būs pirmajā vietā. Un ja Latvija pirmajā vietā būs pirmajā vietā, tad Latvija būs pirmajā vietā. Un tagad par to skaists atbalsts viņa. Dargā Latvijas tauta, gan tie, kas ir šeit sapulcējušies, gan tie, kas pēc tam skatīsies šo protestu soctīklos, tie, kas skatās patreiz tiešraidē, es gribu uzrunāt visus jūs. Ja jūs gribat kaut ko mainīt, ja jūs gribat kaut ko panākt, ar parastu protestu nekas nenotiks. Politika ir gluži kā bizness. Ir jābūt skaidrai stratēģijai. Ir jābūt cilvēkiem, kas ir atbildīgi. Jūs zinat, ja uzņēmuma dibina, neviens neuzdod jautājumu, ka ir vajadzīgs grāmatvedis, finansists, jeb jurists. Ja. Tas ir pilnīgi saprotami. Politikā nevar vienkārši atnākt cilvēki, pabļaustās un viss beidzās. Ir vajadzīga spēcīga komanda, bet vienlaicīgi spēcīga komanda neko nevar izdarīt, ja nav tautas atbalsta. Mēs esam pēdējo 30 gadu laikā neveiksmīgi realizējuši integrācijas politiku. Kāpēc? Tāpēc, ka no vienas puses stāvēja partija, kas teica, latvieti nepadoties, krievi nāk. Citi teica, mēs ar ruskiju mieru. Un visu laiku šie pretpoli spēlēja pingpongu un tādi kā vienotība bija pie varas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem tas ir izdevīgi, ka tauta ir sašķelta. Šodien ir tā unikālā iespēja, kad jūsu priekšā stāv cilvēki, kuri runā latviešu valodā, bet kuriem ir arī dzimtā krievu valoda. Mēs varam runāt dažādās valodās, mēs negribam dalīt Latvijas tautu, jo mūsu paliek pavisam maz. Bija jau gandrīz 3 miljoni Latvijas iedzīvotāji, tagad ir 1,8 miljoni. Runā, ka pēc 50. Gadā būs jau tikai 1 miljons palicis. Latvija tiks pārpludināta ar cilvēkiem, bēgļiem, migrantiem no visas pasaules. Un ja mēs šodien to nedarīsim, un es teikšu tā, tieši pensionāri ir tie, kas var izmainīt Latvijas nākotni. Negribu nevienam pārmest, bet Kariņš pirms vēlēšanām ļoti daudziem pensionāriem izmaksāja piemaksas. Un daudzi teica, jā, mēs saņēmām labu piemaksu, tad jau viss ir labi. Bet šī bija vienreizējā piemaksa pirms vēlēšanām. Principā tika nopirktas balsis. Tā ir realitāte, kādā veidā šī politika ir funkcionējuša. Un tad pensionāri saka, kāpēc pēc vēlēšanām vairāk nemaksā. Un mūsu, jo pensionāri, tas ir vecuma kategorija. Man šodien ir 53. Paies kāds laiks, es arī būšu pensionārs.
bet mēs esam ļoti dažādi. Pensionāri nav viena grupa, bet ļoti bieži pensionāri ieklausās savos bērnos un mazbērnos. Un mēs zinām to, ka pensionāri saka, neskatoties to, ka man ir grūti, galvenais, lai maniem bērniem, mazbērniem būtu labāk. Un es domāju, ka tikai tā domājot, mēs varam šo valsti izvilkt no šīs krīzes. Un tas, kas attiecās uz rīcības plānu, jā, vēl nav pagājis viens gads, kopš ir ievēlēta Saeima, bet tagad jau visos mēdījos tiek rakstīts, ka šī ir visnepopulārākā Saeima, kāda līdz šim ir bijuša Latvijā pēdējo 30 gadu laikā. Jūs iedomājieties, vēl gads nav pagājis, bet vienotība stādīs jau trešo valdību. Trešo valdību, viņi vairāk kā 10 gadus pārvalda šo valsti. Tikai tāpēc, ka daudzi turpina balsot, tikai daudzi turpina nopirkt vienotību, tāpēc, ka viņi šodien ir privatizējuši Latvijas televīziju, Latvijas radio, prezidenta pili, ministru kabinetu, Saeimu. Ja? Viņi ir nozaguši šo valsti. Vienotība ir nozagusi šo valsti. Bet mēs neesam šeit, lai sūdzētos un teiktu, ka neko mēs nevaram izmainīt. Mēs varam izmainīt, ja mēs apvienosim spēkus. Un šodien es varu jums skaidri pateikt, mēs no šīs tribīnes uzrunājam jūs, uzrunājam arī tās Saeimas partijas, kuras šodien ir pārdevušās vienotībai. Ja jūs turpināsiet šādi rīkoties, nākamajā Saeimā jūs vispār nebūs. Es saprotu, ka mēs nevaram vienkārši pēkšņi atlaist šodien viss ir procedūra, jāievēl tad jauna Saeima. Paiet kāds laiks, likums nosaka, ka tikai gadu pēc iepriekšējām vēlēšanām var notikt parakstu vākšana, ko veic Centrālā vēlēšana komisija. Tātad ir vajadzīgs viens gads, mēs varam sākt vākt parakstus 1. novembrī. Bet es teikšu tā, ka es visām partijām skaidri pasaku tas, kas sēž pie tā galda un veido to koalīciju, dala amatus, un grib būt valdībā. Ja jūs izveidosiet spēcīgu profesionāļu valdību, tad iespējams tauta pēc 1. novembra pateiks, valdība strādā labi. Ļausim viņiem strādāt. Bet ja viņi rīkosies, kā viņi patreiz rīkojās, kur dala tikai amatus, kur nav skaidra plāna un vīzijas, kā attīstīt ekonomiku, tad 1. novembrī mēs sniedzam iekšā priekšlikumu Centrālā vēlēšana komisijā par šīs Saeimas atlaišanu. Un šodien tieši Evikai Siliņai, prezidentam Rinkevičam, kurš viņu nominēja, un visām pārējām Saeimas partijai ir jāizšķirās. Vai nu beidzot tiek apvienoti visi spēki, lai šo valsti izvilktu no krīzes, aizmirstot, kura ir partija pozīcijā vai opozīcijā. Mēs esam gatavi balsot par visiem valstiski svarīgiem lēmumiem. Bet ja jūs atkal domāsiet tā, ka jūs nolemsiet visu un pārbalsosiet, tad nekas labs nebūs. Šodien mēs tiekamies Rīgā. Vēl nav 1. novembrs, bet pēc 1. novembra mēs sāksim braukāt pa visu Latviju. Un es skaidri pasaku, šodien likumi ierobežo iespēju, ka partijas nevar pat piesaistīt normāli līdzekļus. Var pensionāriem 2500 izklausās ļoti daudz. Bet patiesībā, lai kāds varētu kaut ko reklamēt, radio, televīzija un visi prasa baisu naudu. Piemēram, Kariņš, viņš var sēdēt Latvijas televīzijā un stāstīt pa velti. Vai Latvijas radio, ministri. Bet opozīcijas partijai prasa naudu, lai apmaksātu 30 vai 60 sekunžu paziņojumu par kādu pasākumu. Jūs saprotiet, mēs neesam vienādos noteikumos ar esošo varu. Bet, un tas ir paziņojums, un es skaidri pasaku, ja pēc līdz 1. novembra netiek izveidot profesionāla valdība, es piesaistīšu pats personīgi resursus un tērēšu savus līdzekļus, lai šo Saeimu atlaistu. Es pats savu naudu tērēju tagad šim pasākumam, tāpēc, ka partija nevar atļauties, un es sākšu finansēt šīs varas nomaiņu legālā veidā. Es esmu deputāts. Es esmu partijas līderis. Un ja kāds domās, ka mēs sēdēsim klusi Saeimā 3 gadus, tā tas nebūs. Pirms vēlēšanām mēs teicām, ka Kariņu un Levitu iznesīs ar kājām. Pa priekšu. Tas bija, kas saka,
kā saka, pēdiņās. Mēs neko nevēlam viņiem sliktu viņu veselībai. Bet viņu vairs nav. Un mēs to esam panākuši. Ja... Un var uzskatīt, ka šodien, ņemot vērā, ka te ir daudz lietusargi, tad tā ir lietusargu jaunā revolūcija, kuru kādreiz organizēja Sārmija Tēlērte. Šodien to organizēs Ainārs Šlesers. Es organizēšu, finansēšu un mēs šo varu nomainīsim, bet ir vajadzīgs viens atbalsts no tautas. Ja tauta neko negribēs, ja tautai būs tīkama vienotība, tad es teikšu tā, man ir 5 bērni, man ir viens mazbērns, mazdēls, es esmu jau vectētiņš. Es esmu gatavs tagad strādāt aktīvi, bet arī mans mūžs ir limitēts. Es neplānoju vienkārši nākt uz mītiņiem un uzrunāt tautu, ja tautai neko nevajag. Tā kā pirmkārt tie, kas šodien sēž dīvānā, klausās, komentē, raksta visādus viedokļus vienā vai otrā soctīklu portālā, vai tas ir Telegrams, vai Facebooks, vai Twitter. Ja jūs nesāksiet rīkoties, nekas nebūs. Šodien Latvijā ir reāla opozīcija, un mēs esam gatavi kopā ar tautu mainīt šo varu. Tā kā paldies, ka jūs atnācāt, un līdz 1. novembrim mēs gaidām esošās varas rīcību, un tad tautai būs dota iespēja šo Saeimu atlaist. Un tagad visi kopā – atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu! Atlaist Saeimu!